Re, viss ēters ir te! Nevien zeķu vai cimdu pāros, bet arī kubikmetros var mērīt adījumus. Vairāki kubikmetri adījumi no visas Latvijas jau aizceļojuši uz Ukrainu. Un daudzi pašlaik ir bez pajumtes vai ēkās bez apkuras, bet vietām dienakts gaisa temperatūra ir zem nulles. Turpin kolēģi Zando Zobalot. Šīs ļoti noderētu mūsu karavīriem, klusi nosaka kāda ukraiņu kundze, kura biedrības tavi draugi telpās ierauga kastes ar adītām vilnas zeķēm. Un viņai taisnība, visas šīs kastes paredzētas Ukrainai, kur naktis joprojām ir augstas, bet cilvēki bez apkuras. Akcija adījumi sākās tikai pagājušajā nedēļā, bet jau šobrīd redzams, ka atsaucība ir milzīga. Šī ir tikai neliela daļa no adījumiem, kas saņemta vakar. Divreiz lielāka krāva jau ir nogādāta Ukrainā, bet Latvijas pasts turpina saņemt vēl. Šobrīd nav pārāk skaists skats. Ja? Mēs redzam, ka šeit ir daudz maisiņu, daudz šupiņas. No dažādām Latvijas vietām ir savestas šie ziedojumi. Mēs redzam, ka šeit ir ar Latvijas pasta palīdzību ir pie mums nonākušas adītas zeķes, adītie cimdi. Šeit jau mēs jau viņus zortējam jau aptuveni, lai saprast arī pa lielumiem, ja, kas ir bērniem, kas ir pieaugušiem. Pēc maza brīža pie zeķu kalniem ierodas noliktavas vadītāja Beāte un sāk adījumus šķirot. Kastes, kurās ir vairāk kā vienveidīga zeķītes, bet tās tad ir ļoti, ļoti daudz, kas nozīmē, ka tas ir aizņēmis diezgan ilgu laiku. Un tad ir tādas, kur mums tad bija viens super tādas, nu, cīku caku, un redzot, ka tur ir ielikt laikam visu pasaules mīlestību tajā vienā zeķu pārī. Un šie lielie paciņu un maisu kalni ir ekspres pasta telpās. Sūtījumi ienāk vēl. Vairākas palicis ar adītām zeķēm, cimdiem, šallēm. Tā ka, nu, man nav priekšstata par adīšanu, bet es vispār brīnos, kā var to tik ātri iespēt. Jebkurš var aiziet nodot pasta nodaļā, uzrakstot tikai adījumi un ekspres pastam, mēs viņu savācam un tālāk arī nosūtam. Sūtījumu pieņemšanu visās Latvijas pasta nodaļās uzņēmums nodrošina bez maksas, un apkopojot vienu vietu, ekspres pasta šos sūtījumus tālāk nogādā biedrības tavi draugi telpās. Biedrībā stāsta, ka sūtījums nonāk pie jau pārbaudītiem sadarbības partneriem Ļvivā. Viņi saņem no dažādām mazpilsētām pieprasījumus. Un pēc šiem pieprasījumiem viņi attiecīgi tad jau saprot, uz kuru pilsētu, uz kuru punktu ir nepieciešams nosūtīt vairāk vai mazāk. Pirmie 6 kubikmetri zeķu un cimdu Ukrainu jau ir sasnieguši, un tuvākajās dienās uz Ukrainu ceļos jau nākamās Latvijas iedzīvotāji sagādātās veltas. Zando Zobalo, Dainis Kupčs, Latvijas televīzija.